esmu ceļā uz Cēsīm, šodien mums būs alusvārīšanas diena. Andrejs ir sagatavojis visas receptes, ir sagatavot visi nano brūža katli, un ar šo video es centīšos aizkadrā jums stāstīt, kā notiek brūvēšanas process, lai es varētu saprast vispār, kā rodas alus, jo šie grandfather katli principā ir jebkuram pieejami, jebkurš viņus var pasūtīt, nopirkt un sākt brūvēt aliņu. Pirmā lieta, ko mēs darām, piepildām grandfather vārīšanas katlu ar karstu ūdeni. Tālāk gan visas ūdens temperatūras katls regulēs pats, jau pilnīgi automātiski. Kad vajadzīgais daudzums piepildīts, mēs berām katlā miežu iesalu, kurš pirms tam tiek samalts jeb sadrupināts. Bēšanas procesā iesala maisam, lai iesals neveidot milzu kunkuļus un iejau būt vienmērīgi tumīga kā tāda auza putriņa. Tālāk aizveram katlu vāku, pievienojam cirkulēs caurulīti un vāram iejau. Šajā procesā mūsu iejau pārvērš dzirā, ko sauc par misu. Ceļam ārā katlu iekšējo daļu, kur satur novārītos iesalu graudus un to apaugs jeb drabiņas, un sākam to skalošanu ar karstu ūdeni, lai nezaudētu vērtīgo misu. Tad sākam vārīt pašu misu. Šajā procesā pievienosim arī atlasītos apiņus, kurus pirms ievietošanas rūpīgi nosveram pēc receptē paredzētā daudzuma. Kad katls padod ziņu, ievietojam apiņu grozu vārīšanas katlā. Gribēju pieminēt, ka katli jūs savienojat ar savu vietālruņu un visu kontrolējat ar grandfather aplikāciju. Lūk, tas jums ir futures. Kad misa ir novārīta, mums to vajag atdzesēt un pie viena ir iepildīt fermentācijas traukos, kuros tiks pievienot alus raugi un sāksies alus rūkšana. Kad aktīvie raugi būs beiguši darboties un misas cukurs pārvērtuši alkoholā un ogliskajā gāzē, alu var sākt filtrēt un pildīt savu vēlamajos traukos. Paldies, ja noskatījies šo video, nospied īkšķīt, ierakst komentāru un tiekamies jau pavisam drīz!